Labdien! Mani sauc Alise Olīvija Šerniņa. Man ir 12 gadi. Es mācos mūzikas skolā. Man ļoti patīk dziedāt korī un spēlēt violi. Esmu ļoti ātra meitene, tāpēc dažreiz mani vecāki grib mani ielikt rāmjos, bet es nevienam klausu. Bet es zinu, kā var pa īstam baudīt svētkus. Vispirms ir daudz jāstrādā. Kā putni mācīja balodinības darīt? Iesākumu balodi skolas deja zemē, bet atnāca lapsa vienreiz un izvedu solis. Par to balodis briesmīgi sūdzējies. Puskuru ūlu piedīju tukšs, un tā viņš vēl šodien sūdzās. Bet, lai turpmāk nelēma novestu, balodis aicinājis citus putnus un iemācījies pērkli taisīt. Tomēr, kas noticis? Citi putni tikko sākuši zaru svīt kopā, balodis jau sācis. Protu! Labi, ka protu, ko tur vairāk darīt, aizlēgušies. Bet kā balodis nejēgā, neprātis nekā. Tad saicinājis vēl otro reizi putnus talkā, šie sanākuši, ievījuši atkal dažas zarus. Drīz jau pusi bija gatava, tā balodis atkal sits. Protu! Labi, ka protu, ko tur vairāk darīt, aizlēgušies. Bet kā balodis nemocījās, neprot viss. Tad saicinājis vēl trešo reizi putnus, bet putni vairs nav nenākuši, un tā balodis pērklis palicis tāds redz, ka tikai olas cauri nekrīt. Jā, balodis nevarētu tikt uz dziesmu-dēļu svētkiem, bet mana ģimene vienmēr bija un būs saistītā ar dziesmu-dēļu svētkiem. No pašas bērnības es dzirdu stāstus par viskaistāko kultūras notikumu Latvijā. Mana vecmamma piedalījās pašā to sākumā. Vecmamma dzīvoja Turnās novadā. Viņa man ļoti emocionāli stāstīja par braucienu uz Lielo Rīgu. Vēl man ir vecmamma Inese. Viņa arī piedalījās dziesmu-dēļu svētkos. Viņa man izstāstīja ļoti interesantu atgādījumu. Viņa tad bija 16 gadi. Visi skolēni gāja uz Meža parku tautas tērpos. Sāka ļoti stipri līt. Svāri kļuva ļoti slapji. Viņa pat krīta. Mana vecmamma pateica, ka viņa svēra 5 kilogramiem. Mana mamma arī apmeklēja šo fantastisko pasākumu. Es uzskatu, ka katram cilvēkam, kurš dzīvo Latvijā, vismaz vienu reizi dzīvē obligāti jāapmeklē šo fantastisko pasākumu. Jums nav ko sacīt? Arī mūsu skolā skolotājiem nav ko sacīt. Pēterī, kāpēc tu nokavēji stundu? Man pulkstenis bija apstājies. Kāpēc tu, Mārtiņ, esi par vēlu? Es iegriezu pirkstā. Kāpēc tu, Micelīt, esi par vēlu? Man ļoti sāpēja galva. Kāpēc tu raudi Jānīt? Viņi jau visu pateica. Man nav ko sacīt. Man arī nav ko sacīt. Man vajag gatavoties dziesmu-dēļu svētkiem. Paldies par uzmanību!